Zini, Karmen, vakar mocījos bezmiegā, jo nevar saprast, būs vai nebūs rinda tam bērnam dārziņā Rīgā. Necīt nestreso, Rīgā ir bijuši meža cūks, Rīgā ir bijuši kaķi. Nu redzēs, kāds zver tagad nāks. Dažkārt tikai izskatās, ka tu spēlē kā profesionālis. Uz jautājumiem, cik profesionāli Rīga tiks vadīta nākamos 5 gadus, atbildēs politiķi. Skaties cīņa par Rīgu priekšvēlēšanu debates kanālā Rīga TV 24.